Jā, bet visa gada garumā, protams, ir notikuši arī dažādi atbalsta pasākumi Ukrainai un gan galvaspilsētā, gan citviet Latvijā arī šodien un arī rīt notiks Ukrainas atbalstam veltīti pasākumi. Šorīt pie Brīvības pieminekļa Rīgā notiks mītiņš, bez tevis nav uzvaras, bet mēs esam sazinājušies ar biedrības gribu palīdzēt bēgļiem valdes locekli Lindu Jākabsoni. Labrīt! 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 Jā, simboliskā laikā. Šorīt 4:50 tik viens jau īpašā plakātu darbnīcā var ierasties un paust savu nostāju. Sakiet, kāda šorīt bija aktivitāte šajā pasākumā? Pati neesmu šajā pasākumā, taču zinu no kolēģiem, ka cilvēki ir plakāti, tiek veidoti un cilvēki gatavojas toties šodien uz mītiņu. 10:00, neskatoties uz Rīgā izsnikušo sniegu un to, ka varbūt šorīt plakātu darbnīca bija nedaudz grūtāk sasniegt nekā plānots. Kāds ir jūsu pārdomums šajā rītā pirms mītiņu atceroties, protams, to, kas Latvijā jau ir darīts šī gada laikā Ukrainas atbalstam? Man ir jāsaka, ka nevaldības organizācijas šī gada laikā ir ārkārtīgi cieši sadarbojušās, un tas varbūt ir tāds būtisks liels piemērs, kā mēs esam labāk iemācījušies sadarboties gan savā starpā, gan ar valsts iestādēm, gan ar pašvaldības iestādēm, gan ar uzņēmējiem. Darbs šogad tiešām ir noticis visiem kopā, un jau man jāsaka, ka jau no pagājušā gada 24. Februāra, un, protams, kad mēs bijām sarunājuši šo tikšanos 24. februārī no rīta, mēs nezinājām, ka tajā rītā mēs pamodīsimies ar šo neiedomājumu informāciju, ka ir sācies šis plaša mēroga uzbrukums Ukrainā, un kopš tā paša rīta, kopš 24. februāra, nevaldības organizācijas ir darbojušās roku rokā, un šajā tīklā mēs esam apmēram 25 organizācijas, taču var teikt, ka organizācijas un pašvaldības visā Latvijā tiešām ir ļoti cieši sadarbojušās šī gada laikā, un tāpēc arī aicinām tieši jau no rīta šorīt uz šo mītiņu Rīgā pie Brīvības pieminekļa 10:00, jau lai no paša rīta atcerētos, kā mēs jutāmies pirms gada, un parādītu to, ka mēs šī gada laikā esam daudz izdarījuši, taču mēs esam gatavi darīt vēl tikpat daudz un iespējams vēl vairāk, lai atbalstītu Ukrainas tautu.